Raidījumu atbalsta antikvariāts Pērlis Vintage, Ziedveikals Amarilis. Labvakar, mīļie televīzijas skatītāji, šovakar melodiskās mūzikas raidījumā Vilciens Rīga Valka interesanti, savdabīgi, oriģināli un enerģijas pilni viesi. Grupa, kas ir salīdzinoši jauna, Atom pareizi izrunā. Nu, mēs sakam Atom. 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 Jā, un Ainars Majors pie mums ir bijis ar elektrofolku, un daudzi muzikas draugi pazīst arī no Maradas laikiem, vēl pirms tam sanākā Visola un viss kaut kas cits. Tad ir divi jauni puiši, Miķelis Dzenuška, un Toms Kagainis, jā, un man te ir uzrakstīts instrumentu nosaukums, ko jūs tur redzat. Es pat nezinu, vai to pareizi es izlasīšu. Ksilosinti. Jā, tas ir tā arī izrunā, ksilosinti. Jā, ksilosinti. Ksilosinti. Pēc kādu laiku jūs sapratīsiet, tā kā jūs dzirdēsiet un skatīsieties dziesmas, tas ir tā kā spēlē tā kā ksilofonu vai metalofonu, tur ir kokas virsū, ja? Bet var dabūt tādu sajūtu, ka tā kā taustīņš kāds spēlēt, vai ne? Jā, nu tas koks ir vairāk tā kā butaforija, teiksim tā. Viņš pats pa sevi nekādu skaņu neģenerē, bet viss, ko viņam pieslēdz klāts, tā ir vienkārši tā aplikatūra. Jā, un tas ir veids, kā vienam slinkam, teiksim, sitamo instrumentu spēlētājiem, lai nebūtu jāmācās klavieres spēlēt, tad viņš nopērk šitādu un skan tā kā tās. Protams, jā, un tad viņš var spēlēt kaut vai jebkuru simfoniskā orķestra skaņu un jebkuru elektronisko skaņu. Jā, nu tas kliņš būtība. Ļoti interesanti. Un īstenībā jau, kā mēs zinām, progresa vienīgais īstais dzinulis ir slinkums. Un parasti vīrieši ir tie slinkākie, līdz ar to daudz jaudas lietas cilvēks iegūst. Vai ne? Bet tas nebija nekāds apvainojums sievietēm. Dažas slinkas sievietes arī pazīst. Jā, nebūsim seksisti. Jā, nebūsim galīgi. Nē. Un visbeidzot, no cilvēks, kas beigās te ieņems ļoti nozīmīgu vietu, un arī šajā grupā es saprotu, ka viņš ir ar ļoti nozīmīgu lomu, jo šodien mēs dzirdēsim pārsvarā viņa rakstītas dziesmas. Tas ir Čārlijs Vaskes. Un Čārlijs neizskatās, ka viņš būtu ne no Latgales, ne no Kurzemes. Un jūs pareizi arī saprotat, ka no viņš nav. Un no Vidzemes ne tik. Viņa saknes ir Panamā. Jā, Panamā. Bet, kā jūs redzat, viņš māk ne tikai jā, viņš māk pateikt krietni vairāk. Nē. un tas ir daudz svarīgāk mācīt pateikt nē, nekā jā, kā mēs zinām priekš dzīves. Čārlijas sieva ir skaista latviete. Jā, viņa ir labiete, jā. Jā, ļoti laba. Jā, ļoti laba, ļoti skaista. Ļoti laba, ļoti skaista. Nu, savādāk nevarat būt, jo Čārlijas tādēļ no tomēr siltās Panamas ir pārcēlējis dzīvot uz netik silto Latviju. Nu, man patīk ziema. Nā, patīk. Nu ko, bet es domāju, ka priekš iepazīšanās pieteik, pēc mēs parunāsim vairāk, lai cilvēki saprastu, kas šie ir par puišiem muzikas jomā. Noklausīsimies pirmo dziesmu, kas sauksās My Day. Today. Šodien ir pienācis īstais brīdis iepazīties ar grupu Atom. Flash, squash.
with my heart. Don't run. Don't run. No. Clear all. But please, don't run. Like as I lie, I'm steaming all in one. They're weak in from the fire last night. She get in a shamanic trance. I'm the feeling burning in her eyes. And she said, remember who you are. And a deep slash squeeze my heart. Don't run. Don't run. Clear all. But please don't run. The storm is all in you. The storm is all in you. The storm. Kuru tad satika, jo skaidrs, ka Ainārs ir ar lielu pieredzi visu kaut ko organizēt un savākt kopā. Tu viņus kaut kā nejauši, kaut kur ieraudzīja, vai Čārlīs sāka meklēt internetā, kā tagad noteikti, kur ar ko kopā muzikālas idejas realizēt. Sanāca tā, ka mēs satikāmies vienkārši vienā jaukā vasaras pasākumā, kurš bija tās muzicējošas, kur vienkārši nu, es palīdzēju ar skaņas lietām apskaņošanā, un man vienkārši tādas skaņas pēkšņi plūst no kaut kurienes no aizmugures, kad es jau staigāju pēc koncertu. Un tā kā pavadot publiku un tā atnāca. Un tad es arī piegāju klāt Čārlim un teicu, zini ko, strādājam, spēlējam kopā, jo tu šajā zemē gribi darīt muzikālu ceļu vietu. Un kā tas bija? Mūziku. Tas bija pusotra, gandrīz divus gadus atpakaļ, teiksim, vasarī. Tā mēs sākām vienkārši sajusties, ka tā ir Latvijā ļoti interesanti, man liekas, tāda nu, muzikāla tembrāla krāsa. Jā, tā ir viena lieta, otra lieta, tad, protams, tālāk bija jāsavāc interesanti, jāturpina bija tikpat interesanti, un tāpēc tikpat interesanti ir Miķels Dzenuška ar visu savu kosmisko ksilosintu un visu meistarību. Un
Tomas Kagainis, kurš mums ir bungu, tā teikt, superģēnijs, un līdz ar to mēs tad viens otru tā atbalstot un ieinteresējot, arī sākām tīkami nodarboties priekš sevīm ar visu, ko mēs arī šovakar parādīsim. Bet elektrofolka arī vēl ar vienu ir apricēja, ja tagad tas ir tāds... Elektrofolka darbojās, elektrofolka nu, vienkārši pats par sevi, tā teikt, turpin jau uz savas kustības, savas inerces, protams, mums ir arī zina šajā jomā zināmas aktivitātes, bet tur es esmu grožu šādēvis, ja tā var teikt, iniciatīvā mūsu prinšīgiem solistiem, un lai viņi tagad to jauki Nu, bet ja basis tu vajag vienā un otrā vietā, kas tad notiek? Nu, man ir stereo bases, es varu spēlēt dubultīgi. Man ir daudz bases. ļoti, ļoti labi. Saki, vai Panamā dzīvo aligatori? Protams, Panamā mums ir džungļa, un tā, mums jā, jā. Dzīvo aligatori. Nu, viens aligators tikai. Bet esi pats dzīvē redzējis dzīvu aligatoru? Jā, jā, jā. Ar upē. Upē. Jā, tu jā. Peldēji un uzstādīji tajā reizē pasaules rekordu peldēšanā. No, tu nepeldēji tādā aligatora ar upē. Tu... Nē. Tas ir no... Nē, tas skaits, bet varbūt tajā reizē tu peldēji un pēc tam uzstādīji pasaules rekordu peldēšanā. Tik ātri peldēji, prom no aligatoru. Aligatoru un kaiman. Kaiman, kaiman tas ir jā. Jā. Nu, latiņiem ir kā kaiman. Aligatoru jau tā kā tur vairāk uz Amerikas. So. Kaimiņš. Kaiman. Jā, latviešiem kaimiņš. Varbūt no tā cēlēs vārds kaimiņš. Ļoti iespējams. Ja salīdzina, varbūt kaut kāds līdzības atrast. Varētu tā būt, jā. Un es pareizi saprotu, tad, kā jūs teicu, Čārlijs ir tas, kas raksta dziesmu. Tās jau ir agrākas atcerētas dziesmas, un tagad tikai šajā grupā, vai rodās jaunas? We started composing some few songs in the beginning, but now we are working together more as a group, as a collective. We are making these songs together, actually. Yeah. Nu jā, mēs sākumā varbūt sapazināmies ar Čārliju mūziku īpaši, tāpēc, ka pirmo programmu mēs uztaisījām būtībā pilnībā ar Čārliju komponētām dziesmām. Bet tad mums kaut kā tā lieta vēl vairāk. Un tad mēs likām sev tādus jautājumus priekšā, kur mēs gribam iet, vai mēs gribam varbūt arī dzene paplašināt savu muzikālo izteiksmes līdzekļu un formas arsenālu. Un mēs vecākie kungi aicinājām jaunākos mūsu vīrus ar svaigāku, ja tā varētu teikt, muzikālo plomu. No sevis pielikt. Jā, un no sevis, protams, ar brīnišķīgu savu estētiku un savu muzikālo pieredzi, teiksim, likt savu mūziku un rakstīt un komponēt. Un tad īstenībā tā kā nākošā programma, kas jau ir tapusi un publicēta mūsu studijā, nu tā ir jebkurējā gadījumā jau ar tādu pavērsienu uz skriet modernāku pusi. Nu, tagad pie tam vēl strādājam arī pie trešās un ceturtās programmas, jo mums ir iepaticies. Aha, nu tas ir pats galvenais. Programmas, nevis dziesmas, bet programmas. Jā, vesels programmas. Bet tas aligators, tad tas ir no tā iepriekšējā krājuma, vai tas ir kaut kas jauns? Aligators nav no paša pirmā izlaiduma. Ar aligatoru mēs būtībā sākām to otro sēriju. No aligators mums ir mīļš skaindarbs, mēs viņu varam teikt, ka šobrīd esam dāvinājuši savā attieksmē un savā, ja tā varētu teikt, vislabākajā vēlējuma veidā mūsu supernovas, ja teiksim tā, Eirovīzijas estētikai un tā teikt, nu, baudiet mūsu aligatoru. Un te jūs redzēsiet, ka Čārlijam ir arī tāda iedzimta plastika šajā dziesmā. Jā, mēs to redzēsim, vai ne? Jā, noteikti. Jā. Bet nevar saprast, vai viņš ielavās klāt tam aligatoram un grib viņu uzcept vakarā, vai viņš lavās prom, kamēr aligators nav atmodies. Tas jums jāuzmin. Draugi mīļie, es domāju, intriga ir. Klausamies aligators un grupa Atom. They don't need no temples, just another airport. They don't want no unity, crown up your hierarchy. They got no empathy, can't feel you or me, why? Erasing the connection, trapping our minds in the reptilian lies. Why? 'Cause they're alligators from the stars. Alligator from the stars.
master of confusion, spreading the illusion. Don't lose your soul in the cold blood fusion. Why? They don't need no temples, just another airport. They don't want no unity, crawl up your hierarchy. They got no empathy, can't feel you or me. Why? 'Cause they're alligators from the stars. Driving car, alligator from the stars, psychedelic mushroom farms, alligator from the stars, bio robots driving cars, alligator from the stars, psychedelic. But who are you? Nu, skaidrs, ka nakts dzīve džungļos, es saprotu, ka ļoti skaļa. Nu, tur viss trokšķi un tādi putni dzied un zvēri staigā un sakliedzās un notiek arī, zināmas, droši vien intīmas darbības zvēru starpā. Jā. Un ne tikai zvēru starpā. Un pēc nedaudz vairāk kā nedēļas arī Latvijā būs tāda īpaša nakts, 23. jūnijas, kad latvieši, un ne tikai latvieši, kur ir uguns, kuras visu nakti danco, dzied, cerams, un lec par uguns, kur visu kaut ko citu dara. Starp citu, 23. jūnijā, otro gadu pēc kārtas Valkā būs latvieši igauņu lielie līgo svētki ar daudzām grupām, baritoniem, baltiem lāčiem, un jā, un, jā, un Elzebeta Zagorska ar grupu un Jāni Lemēžu, nu, un arī valcvienieši uzdziedās, un folklora, un igauņi, un viss būs draudzīgi, tāpat kā pagājušajā gadā. Ko jūs 23. jūnijā darīsiet? Mēs 23. jūnijā, es domāju, leksim pār uguns, kuram šamaniski kopīgi pavadīsim laiku un atpūtīsimies no visu, ko mēs darījuši esam līdz tam. Un tagad ir pilnīgi skaidrs, ka visi televīzijas skatītāji deg nepacietība uzzināt. Panamā, ko dar 23. jūnijā? Es nezinu. Nē, bet nu cit... Panamā 23. jūnijā neles pāri uguns, kuram nesvien līgo. Nedzied? No, tas ir Latvijā. No, tas skaidrs. Panamā nē. Panamā mums ir papāja, tas ir augli. Jā, bet vasarā ir kādi lieli svētki? Vasarā lieli svētki karnavāls. Bet mums vasarā ir tā janvāri. Jā, jums ir pareizi, jā. Vasara ir janvārī. Jā. Viņa... Bet arī ziemā jau ir silti. Arī jūnijā taču ir silti. Ne, bet es... Jā, visu laiku silti. Visu laiku silti. Nu, atšķirās tikai, es saprotu, atšķirās tikai vai ir saus vai slapš, jā, jo temperatūra ir pilnīgi vienādas laika. 30 grādis. 30 grādi ir ziemā, 30 grādi vasarā. Mm-hmm. Es līst vai nelīst. Vai nelīst, jā. Tā ir tā. Vai līst kā... vai nelīst. Jā. Vai pielīst. Vai galīgi pielīst. jā, bet es neredzu nevienam no jums neko tajā... Pink House. Jā, Rozā. Rozā krāsā nevien neredz. Kāpēc nav nevienam rozā tērpa? Tā mēs būtībā tāpēc ir nolēmām droši vien padziedāt par kaut kādu ļoti ekstrēmu kaut ko krāsu ziņā, jo mums pašiem nav rozā krāsas, nav rozā kurpju. Jā, varbūt šis seja var tā. Nē, nu, jā, var... Tad pa nākšanu dziesmu mazliet, nu, Pinkhaus ir tāda dulu lietu savienojums būtībā, un tas bez mazvai tā paicina tā uzmanīgi pastīties, ja tu gribi piekļūt pie Elles vārtiem, tā teikt. Nu, nāc, apciemo rozā namiņu. Jā, bet ja mēs zinām... Maģiju. Visu,
nu, zināmākā tēma, izdzirdot vārdu roza, tomēr ir Rozā Panteras tēma. Jā. Un es zinu, ka man vienam no dēliem ārkārtīgi patika, ka viņš arī gaidīja to multeni, bet viņš mācēja visu to nospēlēt. Tad vēl nu, tad no Rozā Namiņa nākamreiz jāatrod, jāielaiž tas iekšā tas leopards. Jā. Un tad tur būs... No, tā, Rozā Panteras. Rozā Panteras. Nu, principā tā ir viena pasakaina un pasaku un mītisku un maģisku, ja tā varētu teikt, elementu. Kopība šī dziesma, jā, Pinkhaus. Jā, tu klausamies Rozā Namiņa. Raidījumu atbalsta antikvariāts Pērls Vintage, Ziedveikals Amarilis. Kas ir tas klausītāja loks, kas jau jūs klausās? Nu, droši vien tāpat jūs esat sapratuši, vai tie ir hipsteri vai vēl kādi citi ļaudis, vai arī pilnīgi tas, kas man nenāk prātā. Vai jūs arī piedomājat,
Kas ir tas jūsu klausītājs, lai varbūt tas klausītāja lokus paplašināt? Nu, es domāju, tas ir novērots tā, ka nu, koncertos mēs esam redzējuši nu, visus paaudzes, acīm redzot, tas varbūt tas loks precizējās drīzāk nevis uz vai nu tikai hipsteri vai nu, teiksim, jaunieši no 17 līdz 19 gadiem, bet risin savādāk tie, kuriem interesē mūziķi, kuri spēlēt grib un kuriem ir prieks to darīt, kuri mācījušies. Tiem, kuriem interesē dažādība, zināms, muzikālis, ja tā varētu teikt, krāsainības meklētāju un kaut kāds jauns vārds, jauns kaut kāds pagrieziens, novatorisks mazliet lietas un mazliet dzīvāks, ja tā varētu teikt, enerģiskais lādiņš, kuru mēs tā kā domājam, tā kā, nu, teikst, ekvatoriālāk pieeja. Būtībā mēs savienojam lietas, mēs teicam mazliet hibrīdu, mēs esam tā, tā kā, nu, savā ziņā tāda, nu, sakausējumu veidotāju. Jā, mums patīk dažādas etnikas, mums patīk dažādi vecumi, ko mēs savienojam. Dažādas ziņas, dažādi mesiķi mūzikā, kā teikt, arī ir vēl tas, ko saka, pa ko dzied. Teiksim, mums ir zinām krāsainība tur. Toms un Mitils, māja ir galva, cim redzot, tas ir savā ziņā taisnība, ko Einārs stāsta. Bet man ir jautājums Tomam Miķelim, bet jūs vēl kaut ko citu taču arī droši vien darat, ja tikai šis ir jūsu vienīgais piepildījums muzikālais. Jā, nu daram, bet tas lai paliek citam raidījumam, man liekas. Kā tas ir sporta jomā, tas ir arēna kaut kāda, jūs izrādās, es esmu slepenie karlingisti. Mums katram ir dažādi sastāvi, kuros mēs spēlējam, es mācos Latvijas mūzikas akadēmijā, džeza vibrafona klasē. Smalki. Tiem, kas nezin, kas ir vibrafons, nu tas ir kaut kas līdzīgs šim, tikai akustisks. Tur vēl ir arī tā priekšā tāda. Jā, tās tāda... trūbas un skaists arī. Trūbas un ventilators īstenībā. Jā, jā. Nē, nu es varu teikt par mūsu jaunajiem, teiksim, rinšīgajiem mūziķiem, tā, ka viņi sasniegam patiešām lielu. Nu, un jā, daudz projektu, dažādi projekti apzināti. Tāpēc, ka tad mēs kļūstam bagātāki, tad es tā saku, nu, par cik arī mūsu studijā mēs strādājam un arī priecājamies redzēt arī mūsu jauno kolēģi, tā varētu teikt, savus individuālos attīstības projektus un to, ko viņi grib paši, tā teikt, personīgi attīstībai radīt. Nu, ko tad? Mums vienkārši tikai palielinās, ja tā varētu teikt, tā materiāla apjoms. Augsne. Augsne paliek auglīgā. Piesaistot citus mūziķus un viņu kolēģus kādreiz, mēs sakam, nu, tā kā mūsu farm klubs aug lielāks, no kurienes mēs vienmēr varam pasmelties un var paņemt gan izcils mūziķus, gan muzikālas idejas. Un tas tāds, nu, tas tāds, tā kā lielāks pat uzņēmums. Mēs sagaidīsim arī vienu brīdi, kad tā kā Latvijā ir arī diezgan daudz tendence, ka nu 4-5 čaļi, un tad ir viena meitene ar čellu vai ar violi. Sagaidīsim mēs to brīdi arī atomā. Es esmu, mums daudz ir teikuši, ka mums vajag pacensties pasteidzināt to brīdi, kad mums varētu būt... Pie mums ciemos atnāktu divas ārkārtīgi liela un brīnšķīga izmēra balss, fantastisks balss, tumšādainas gospeļu dziedātājs. Kurām ir vēl vairāk matu nekā Čārlī. Jā. Un kuras ir paši par sevi vēl vairāk nekā Čārlīs. Nu, četri Čārlī. Tā minimums, kā minimums. Divas gospeļu tāds tumšās balss. Siedot tādu. Jā, tā. Un ar masu un ar laimīgu, teiksim, jā, tādu seju. Nu, tā mums var būt. Jā, bet nu, es domāju, ka tas diezgan arī viegli izdarījums tādā ziņā var jau attiecināt uz Latviju, jo, teiksim, arī tādas neatbilstoša izmēra, lai gadu nacionālās ēdienas, nu, tādas... Zirņu speķi. Kartupeļi, ritīgu, nu tādu cūkas ceptu, jā, cūkas karbonādīti, sviestā ceptu, jā. Jā. Un būs. Piespiens arī, jā. Būs, jā. Jā. Čarlis, nesaprot, ka mēs par biespienu drīzāk jā. Citā raidījumā. Labi. Es saprotu tā, ka plāni mums ir skaidri, vai šovasar ir zināms, kur jūs būsiet dzirdami? Nu jā, būtiskā, ko varbūt es varu minēt, ka mēs būsim augustā, ja es nemaldos, Summer Sound festivālā pilnīgi Latvijas otrā galā. Mm. Nu, pārējām lietām jāsako līdz mūsu sociālajā vidē izliktajām ziņām. Jā. Un sociālajā vidē jāmeklē? Jāmeklē ir atom.lv, www.atom.lv. Bet tiešām ārkārtīgi skaista dziesma. Par piena ceļu, šoreiz nevis par goju, kas latviešiem, protams, tēma, sākot ar Ivanu Ziedonu pienu un Latvijas brūnaļu, kas, diemžēl, iet mazumā, bet tagad mums ir tikai lielas piena devējas, kas ekonomikai, protams, ir labi, bet pazūtā romantiskā puse, bet šeit romantiskās puses būs gana daudz. Jo šeit mēs nerunājam par dzeramo pienu, bet par piena ceļu,
ko mēs skatāmies debesīs, īpaši tad, kad mēs esam romantiski noskaņot, ka arī dažreiz ceļi, kad nevar no kroga atrast māju, viņš arī pēc zvaigstēm iet māju. Nu jā, un tāpēc viņš var attaisnoties, kāpēc viņš gājas ir divas dienas. Absolūti, un kāpēc viņš iekrits grādi, vai jau galīgi nopūrēja. Nu, šajā gadījumā pilnīgi romantisks, teikam, arī zinu, ir vēl tas fakts, ka šo dziesmiņu Milky Way Čarlīs, nu kā mēs viņu dzirdējām pirmajā demo, ko Čarlīs mums viņu atnesa, viņš viņus atcerēja kopā ar savu mazo meitiņu. Tas bija ļoti saldi. Varētu zvaigznēm. Tas par zvaigznēm jau un sapņošā. Jā, tas ir skaisti. Un meitiņai kāds vārds ir? Aurora. Aurora, rīta zvaigzne. Jā. Jā, Aurora, rīta zvaigzne. Nu jā, tad savādāk nevarēja būt. Klausamies! There in the Milky Way, na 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 na. What happened there? I'm hanging around without destiny, feeling alive, sweet melodies, feeling alive. Let's get surprised. Boosting emotion. Hanging around the neighborhood. Parking with the fellas and the DJ down crew. Despacito con mi lady, voy camino al Central Park. Say what? All I got, I love, I just wanna shine. Number one is the avenue of the lights. My spaceship rolling around the night. La picardía de la pongo en el son. The power of the lyric is the love. Say yeah. Na na na. In the Milky Way, na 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 na. What happened there? I'm hanging around without destiny, feeling alive, sweet melody, feeling alive. Let's get surprised. In emotion, na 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 na. What happened there in the Milky Way? Na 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 na. What happened there in the Milky Way? Na na na. Jā, nu tiešām ļoti skaista dziesma Jasmīnai, Aurorai un Čārlijam ir sanākusi. Paldies pārējai, ka piespēlējāt un atbalstījāt. Tā siltuma sajūta un tās zvaigznes debesīs un tie sapņi tur noteikti ir jūtami. Bet mums ir palicis pavisam maz laika. Mēs atvadīsimies ar dziesmu Mazara Feel You. Tas ir mamma, es jūtu tevi. Nu, tas ir, māmiņu. Jā, nu tā mēs latvieši varētu tulkot, bet viņš ir tāds brašs gabals par mūsu saistību, par mūsu senčiem. Mm-hmm. Un tas ir Ziemeļamerikas indiāņu, ja tā var teikt, rituāla dziedājums, mm-hmm. kuru Čarlīs atvedis ir šurp, un mēs viņu savā veidā atkal salikām, nu kā mēs viņu jūtam, ar ko, kādām skaņām mums tas asociējas un kaislībām. Jā, bet tur latviešiem arī tas saknes ir ļoti svarīgas. Nu, tas parasti ir tā, jo mazāk tauti, jo tas saknes tev ir. Svarīgāks, tā ka es tur saliekos. Starp citu, ļoti interesanti ir tas, ka Ziemeļamerikas indiāņu
ornamenti ir ārkārtīgi līdzīgi latviešu ornamentiem. Čālis noteikti ir to redzējis. Jā. Ne? Jā, jā, tur gan ausaklīts, gan viss kas cits. Jā. Jā. Tā kā uz viena viļņa mēs esam, un bērnībā mēs visi spēlējam indiens. Nezinu, kā jūs, bet mēs ar Ainārdu noteikti. Noteikti tādi tiet bijām. Jā, bija, bija. Jā. Nu ko, klausāmies, tad paldies, ka skatījāties. Grupa Atom un fināla dziesma Mother, I Feel You. Raidījumu atbalsta Antikvariāts Pērls Vintage, Ziedveikals Amarilis.